Žēlstība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kas ir šai dienai paredzētais pārdomu teksts. Un tie ir vārdi no Mateja evaņģēlija 9. Nodaļas, kur sākot ar 1. Pantu, tā mēs lasam. Tad Jēzus iekāpis laivā, pārcēlās pāri un nonāca savā pilsētā. Un redzi, tie atnesa pie viņa kādu paralizēto, kas gulēja gultā. Un Jēzus, viņu ticību redzēdams, sacīja paralizētajam, esi drošs, dēls, tavi grēki tev piedoti. Tad kādi no rakstu mācītājiem pie sevis sacīja, šis zaimo. Bet Jēzus, viņu domas noprazdams, sacīja, kādēļ jūs domājat ļaunu savās sirdīs? Kas ir vieglāk, sacīt, tev tavi grēki piedoti, vai sacīt, celies un staigā? Bet lai jūs zinātu, ka cilvēka dēlam ir vara virs zemes grēkus piedot, viņš sacīja paralizētajam, celies, ņem savu gultu un ej uz mājām. Un tas piecēlies, gāja uz mājām. Ļaužu pūles to redzēdams izbijās, un tie slavēja Dievu, kas devis tādu varu cilvēkiem. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūsu tos pārdomājot. Ļauj mums katram sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šovakar mūsu priekšā ir evaņģēlija teksts, kas liekas īpaši piemērots šīm pēdējām dienām pirms šī gada vasaras svētkiem. Vasaras svētku diena, kā jau zināms, runā par svētā gara nākšanu. Par to brīdi, kad pirmie Jēzus apustuļi no tramīgiem un apjukušiem cilvēkiem kas no pārējiem slēpjas aiz slēgtām durvīm, tika vienā brīdī pārvērsti par drosmīgiem un enerģiskiem Kristus evaņģēlija lieciniekiem. Vasaras svētki ir stāsts par to, kā šāda pārmaiņa var notikt. Tie runā citiem vārdiem par to, kā mēs varam nonākt pie spēka no augšienas, kā mēs varam ar paša Dieva palīdzību piecelties no kāda apjukuma vai miega un sākt dzīvot un darboties brīvi un drosmīgi ar pilnu atdevi. Un ja mēs to saprotam par vasaras svētkiem, tad līdz ar to nav grūti saskatīt arī paralēli ar tikko dzirdēto notikumu. Jo īstenībā šeit ieskanas ļoti līdzīgas tēmas. Cilvēks, kurš kādā brīdī ir paralizēts, nespējīgs nostāvēt uz savām kājām un patstāvīgi pārvietoties. Cilvēks, kuru citi nes tur, kur viņi grib viņu nest, kādā brīdī tiek pārvērsts. Viņš tiek piecelts kājās. Un kopš šī mirkļa nevis tie citi un gulta nes viņu, bet viņš ir spējīgs ņemt savu dzīvi savās rokās. Ņemt savās rokās savas nestuves un iet uz savām īstajām, patiesajām mājām. Ja mēs tā ieklausamies, tie ir tādi kā miniatūri vasaras svētki, tā to varētu nosaukt. Taču mums šo evaņģēlija fragmentu ir vērts dzirdēt, tāpēc, ka vasaras svētku notikumu, mēs varam skaidrot no ļoti dažādiem skatu punktiem. Tas ir stāsts, kurā savīs kopā daudzi slāņi, daudzi pavedieni, tā ka pat ir grūti kādreiz to visu pateikt un mēģināt neko no tā nepazaudēt. Un tur pa vidam, starp visiem tiem tematiem, ko vasarsvētki aizskar, ir viena tēma,
kas tā īpaši skaidri ieskanas tikko dzirdētajā stāstā. Proti tēma, kas atbild uz jautājumu, kas ir vajadzīgs vai kas ir priekšnosacījums tam, lai gars patiešām varētu izlīt pār cilvēku. Redziet, vasarasvētkos mēs runājam par to, kā tas notika un kas no tā visa cēlās un radās, un tajās lielajās sajūsminātajās noskaņās mēs varam palaist garām, kas ir priekšnoteikums, lai tas varētu notikt. Un tieši šis notikums un šī klusā diena palīdz mums to pārdomāt. Mēs tātad lasam, kā šis cilvēks tiek atnests Jēzus priekšā. Un, kā varam saprast, nolikts līdz ar visām nestuvēm vai tātad šo gultu, nolikts pie Jēzus kājām bez neviena vārda. Nu, kā tāds mēms, lūgums vai jautājums. To ir svarīgi pasvītrot. Ne slimnieks, ne viņa draugi Jēzum neko konkrētu nelūdz un nesaka. Nu, varbūt viņi pieņem, ka Jēzum tāpat visam ir jābūt skaidram. Nu, kāpēc tad mēs viņu atnesām? Nu, protams, tāpēc, lai Jēzus viņu dziedinātu, vai ne? Kas tad te nav skaidrs? Mēs atnesām, nolikām, un tālākais tad ir Jēzus ziņā. Bet tieši šis klusums ļauj Jēzum mums parādīt kaut ko tādu, kas mums ir jāierauga. Šajā klusumā viņš var ļaut ieskanēties kaut kam ļoti negaidītam. Jēzus rīkojas, viņš patiešām uzrunā šo paralizēto cilvēku. Taču tādas ļoti optimistiskas un ātras fiziskas dziedināšanas vietā mēs no Jēzus lūpām dzirdam vārdus nebaidies, tavi grēki tev piedoti. Un te man gribētos ieturēt ilgu pauzi un aicināt mūs mazliet mēģināt nojaust iesaistīto cilvēku emocijas. Vai tiešām tas viss, ko mēs cerējām, ar šo teikumu ir beidzies? Vai tad tāpēc mēs viņu nesām pie Jēzus, lai viņš pasludinātu grēku piedošanu? Redziet, Jēzus laikā tas bija kaut kas ļoti liels. Tik liels, ka, kā mēs lasam daži, tur klāt esošie farizeji un rakstu mācītāji to uzskata par zaimošanu. No kā viens cilvēks var tagad piedot grēkus, uzņemoties paša Dieva lomu? Bet pat toreiz grēku piedošana ir diezgan neskaidra lieta. Nu, kaut kur tur mūsu sirdī, mūsu iekšēnē notiekoši. Taču mūsdienās, man liekas, grēku piedošana ir vispār kļuvusi par tik bieži dzirdētu un nolietotu vārdu salikumu, ka tajā ir grūti vairs saskatīt kādu īpašu vērtību. Tavi grēki tev piedoti. Nu, to taču var pateikt katrs. Tā ir vienkārši viena frāze. Kas var zināt, kas tur īstenībā tanī brīdī ar tiem grēkiem notiek? Jo tos taču nevar ar acīm redzēt kaut kā fiziski sajust. Labāk būtu, ja Jēzus būtu runājis par dziedināšanu. Ja kāds būtu paveicis kaut ko fiziski jūtam un redzam arī mūsdienās, tad mēs teiktu, nu tas ir kaut kas. Piecelt cilvēku no slimības gultas, nu tā ir lieta. Bet pateikt, tev tavi grēki piedoti. Tas ir tik daudz dzirdēts. Bet būsim uzmanīgi. Ar šiem vārdiem, tev tavi grēki ir piedoti. Jēzus trāpa uzreiz divos mērķos. Pirmais mērķis, protams, ir pati šī piedošanas pieredze. Pie tam ļoti interesanti. Jēzus nesaka, es tev piedodu.
Un viņš arī nesaka, zini, tev tiks piedots, ja tu, piemēram, vairs negrēkosi. Te nav nekādu nosacījumu, te nav nekādu nākotnes vēlējumu, te ir fakta konstatējums. Nebaidies, tavi grēki ir piedoti. Tā ir pagātnes forma, īstenības izteiksme. Jēzus norāda uz kādu reālu faktu, kas, starp citu, ir visas viņa sludināšanas un dzīves pamatā. Dievs ir mūsu grēkus mums piedevis. Pie viņa ir piedošana un žēlstība, kur apklāj visu cilvēka vājumu un ļaunumu. Nebaidies, nebīsties par to. Citiem vārdiem tas, ko Jēzus izdara, viņš sniedz milzīgu mierinājumu šī cilvēka dvēselē. Viņš viņam atgādina, ka attiecības ar Dievu ir balstītas nevis dzīves ārējos notikumos, nevis cerībās, nevis tajā, ka mēs spēsim kaut ko Dievam apsolīt. Bet tas viss ir balstīts drošā pārliecībā un ticībā tam, ko pats Dievs mums ir sacījis. Un viņa sacītais ir šis viens teikums. Tava grēki tev piedoti. Bet otrs mērķis, ko Jēzus izdara, ne tikai viņš tātad apliecina to, ka šī piedošana mums ir dota. Bet tas otrs mērķis, kas ir varbūt vēl svarīgāks, ir tas, ka ar šo iedrošinošo teikumu Jēzus vienlaikus norāda arī uz grēku piedošanas nepieciešamību, jebkurai tālākai dziedināšanai, spējai nostāties uz kājām, ņemt savu dzīvi savās rokās. Tas likums, ko Jēzus šeit atklāja, ir, ka šī paralizētā, sastindzinātā cilvēka fiziskais stāvoklis, ārējais stāvoklis, var mainīties tikai tad, kad vispirms ir mainījies kaut kas viņa iekšpusē. Tad, kad ir mainījies viņa garīgais stāvoklis, garīgais status, varētu teikt, Dievu priekšā. Un tas ir tas, ko Jēzus norāda, ar ko viņš sāk. Viņš rāda uz to, kas patiešām ir būtisks un ko mēs nedrīkstam palaist garām tur skrienot uzreiz pēc tiem nākamajiem soļiem. Viņš saka, tie nākamie soļi būs tad, ja būs izpildījies šis priekšnosacījums. Ja tev būs dziļš iekšējs miers ar Dievu. Ja būs miers ar Dievu, ja tur būs izlīgums un patiesa paļāvība un ticība, tad varēs sakot arī piecelšanās kājās un jaunas dzīves sākums. Ja tā nebūs, tad vēl tīk cerēt, ka tu varēsi noturēties kājās ilgu laiku. Un šo lietu, starp citu, ļoti daudz cilvēki palaiž garām. Arī tad, kad viņi nāk Dievu priekšā nevis klusēdami, kā šeit aprakstītie vīri, kas atnes paralizēto, bet kad viņi nāk Dievu priekšā arī ar lūkšanām un lūgumiem, kur mums kādreiz dzīvē ir patiešām situācijas, kad mēs ļoti gribam kādu dziedināšanu, pasargāšanu, kad mēs lūdzam, lai Dievs izmaina mūsu dzīves ārējos apstākļus. Un tad mēs lūdzam, un tad mēs koncentrējamies, kā mums ir mācīts uz to, ko mēs no Dieva gribam izlūkties. Taču mēs kādreiz koncentrējamies nepareizā virzienā. Mēs nesaprotam to, ko šis notikums mums rāda. Ko Jēzus mums parāda caur šo notikumu. Ka katra cilvēka liktenis ir atkarīgs no tā, kas viņš ir un kur viņš ir. Un līdz ar to šo likteni maina nevis tas, ka palikdams tāds pats, kāds es esmu bijis līdz šim, es tagad mēģināšu piespiest Dievu un pasauli būt citādu. Bet likteni maina tas, ja mainās cilvēks. Ja mainīsies cilvēks, mainīsies arī spriedums, ko saņem šī cilvēka dzīve.
Šis ir viens no lielākajiem lūkšanas noslēpumiem. Lūkšana piepildās nevis tāpēc, ka palikdami tādi, kādi mēs esam piespieduši pasauli mainīties. Lūkšana piepildās tāpēc, ka esam izmainījušies mēs. Un tāpēc mainās arī mūsu dzīve. To Jēzus tik spilgti šeit parāda. Lūkšana visupirms ir stāsts par manām attiecībām ar Dievu. Par šo dziļo iekšējo izlīgumu, izlīdzināšanos. Jā, par grēku piedošanu un ticību tai. Un tad, kad es esmu cits cilvēks iekšēji, tad tam seko fiziskās pārmaiņas un redzamās situācijas dziedināšana. Tas ir tā, kā Jēzus sacītu, tu gribi būt vesels. Ļoti labi. Tad zini, tev tavi grēki ir piedoti. Vai tu tam tici? Un šis noslēguma jautājums, vai tu tam tici, nav domāts, lai tagad mūsos radītu bailes, ka es varbūt nepietiekami ticu un rezultātā šo žēlastību varu pazaudēt. Bet tās ir par kaut ko pavisam citu. Ja es saku, dziedināšana tavā dzīvē var sākties tikai tad, ja tu atradīsi stabilu pamatu sev zem kājām. Jo kāpēc tu nevari nostāvēt? Nu, tāpēc, ka tu mēģini to izdarīt, neatradis šo spēku, un pamatu, uz kura tu var stāvēt. Kājas nespēja šo cilvēku nest. Tās ir pārāk vājas, pārāk nestabilas. Un simboliski tas bieži ir sakāms par cilvēku attiecībām ar Dievu. Mēs nevaram nostāvēt kājās dzīves vētrās, ja mums nav neviena droša pamata. Un drošais pamats, ko Jēzus piedāvā, ir šie pirmie vārdi, ko viņš saka. Nebaidies, atceries un zini, tavi grēki piedoti. Tas ir tas pamats, un kājas, ja tādrī sacīt, kas uz šī pamata balstās, ir savukārt ticība šim sacītajam. Ticība, kas pieņem šo Dieva dāvanu, kas atzīst to, kas uzdrošinās, tad arī lietot to un dzīvot saskaņā ar to. Tātad Jēzus ne tikai iedrošina paļauties uz Dieva žēlastību, bet norāda, ka šāda paļāvība ir spēcīgas un enerģiskas dzīves pamats. Tu gribi zināt, kas ir vajadzīgs, lai tu pieceltos kājās. Tev nav jāizmaina visa dzīve. Velti tu gaidi, ka izmainīsies apstākļi, un tad tu būsi stabils, un tād gan tu stāvēsi. Ja tikai apkārt dzīvē būs savādāk, nu tad es būšu mierīgs un drosmīgs. Muļķības. Diemžēl muļķības. Tas, kas tev ir vajadzīgs, tev vajag atrast pamatu, kas nav atkarīgs no ārējiem apstākļiem. Un tad... Un tā stāvēdams, tu varēsi savu dzīvi izmainīt. Un tas ir pateikt šajā frāzē, tev vajadzīga grēku piedošana. Tas nozīmē ne jau ko citu, kā vēlreiz šis izlīgums ar Dievu. Dievs tev ir piedevis, bet vai tu to esi pamanījis, vai tu to novērtē, vai tu to izmanto, vai tas ir tas, kas nosaka tavu priekšstatu par sevi un savu dzīvi. Dievu priekšā. Lūk, šis ir tas pieminētais vasaras svētku priekšnosacījums. Tas ir tas solis, kas ir jāspēr, ja mēs gribam nonākt līdz svētkiem, un diemžēl dažkārt mums ir jānolaižas diezgan dziļi, lai neteiktu līdz pašam pamatam, lai mēs tā pa īstam palaistu vaļā visas pretenzijas un mācītos saprast, ka vienīgais, uz ko mēs varam paļauties, ir šī nedalītā Dieva klātbūtne. Kamēr mūsu acis vēl nežilpst no tās brīnumainās uguns vasaras svētku dienā, kamēr mēs vēl neesam aizrāvušies analizēt kādas fantastiskas iespējas, cilvēkam dod Dieva gara tuvums, mēs vispirms ieraudzīsim, ka gars tā redzami sāk manifestēties tikai tur, kur ir notikusi fundamentāla izlīkšana ar Dievu, kur kaut kādā brīdī cilvēks var sacīt vienalga, kas ar mani notiktu.
Es zinu, kas es esmu. Un es zinu, kam es piederu. Vai jūs jūtat, kāda tā ir nostāšanās kājās, pat tad, ja es vēl guļu gultā? Protams, Dieva gars ir klāt jau tanī brīdī, kad mēs vispār par šīm lietām sākam dzirdēt un domāt. Viņš ir tas, kas šo ticību rada. Bet vēlreiz, kamēr šī piedošana nav satvērta, kamēr tas cilvēks nāk neskaidrībā par to, ko Dievs teiks un ko Dievs par viņu domā, gara klātbūtne paliek apslēpta. Bet noticējis un izlīdzis ar Dievu, šis paralizētais dzird jaunu aicinājumu. Jēzus saka, tagad celies un ej. Tagad viņam ir punkts, pret ko atsperties. Tagad viņam ir tas āķis, aiz kā tu vari aizcerties un sāk kāpt augšu. Es esmu Dieva bērns, un Dievs manus grēkus ir piedevis. Dievs nav uz mani dusmīgs. Dievs mani pieņem tādu, kāds es šobrīd esmu. Man ir ļoti daudz kļūdu un vainu, es ļoti daudz ko nezinu un nemāku. Bet es zinu vienu lietu, Dievs to visu nepiemin. Sava žēlastības, nevis manu nopelnu dēļ, nevis tāpēc, ka es kaut ko viņam varētu apsolīt un garantēt. Es esmu, kas es esmu. Bet Dievs ir laipns. Un viņš mani pieņem. Tā ir mana identitāte. Lai cik es esmu slims un vājš, šo Dievu klātbūtni man neviens neatņems. Es piederu viņam. Un es varētu šo sacīt vēl un vēl, un man vajadzētu to daudzas reizes atkārtot. Lai cilvēki izkaltusī sirds varētu dzert, lai tā varētu uzņemt sevī šos dziedinošos vārdus, šo lielo pārliecību, kas kā ūdens ielīst izkaltušā zemē, un tad, kad tā ir pietiekami veldzējusies, tajā var beidzot uzdīgt kaut kas jauns un spēcīgs, kur cilvēks saprot, es varu, nevis es nevaru, es varu, es darīšu, nevis nedarīšu, es spēšu, nevis nespēšu. Šī pārliecība, ka Dievs un es, mēs esam izlīguši. Dievs ir kopā ar mani un es ar viņu. Ir tas pamats, kas ir svētā gara manifestēšanās priekšnoteikums. Un interesanti, ka Jēzus neko mums neliek darīt šai ziņā. Es gribu to tomēr uzsvērt. Nav stāsts par to, ka man tagad kaut kas ir jādara. Stāsts par to, ka man ir jāpieņem šī viņa dāvana, jānotic tai. Es zinu, ka lai ko domātu par mani cilvēki, es piederu Dievam. Tādā veidā šīs dienas evaņģēlija teksts mūs sagatavo vasaras svētkiem. Un interesants starp citu ir noslēgums. Mēs lasam, kā ļaudis pirmā brīdī pat nobīstās. Iedomājieties viens cilvēks, kuru visu laiku citi ir nesuši tur, kur grib, un kur tu viņu noliec, tur viņš stāv, vai nav labi. Mazliet kaitinoši un kādreiz cilvēki ir ļoti priecīgi, ka viņi var citus bīdīt tā, kā viņi grib. Iedomājieties, šis cilvēks vienā brīdī pieceļās kājās un varbūt steberēdams un klunkurēdams, bet tomēr iet ar savām kājām. Tas ir biedējoši, tas nozīmē fundamentāls pārmaiņas visiem. Ļaudis ir izbrīnīti. Bet vienlaiks mēs lasam, viņi slavēja Dievu. Par to, kādu varu Dievs ir devis cilvēkiem. Šo es gribētu uzsvērt. Nevis kādu varu Dievs ir devis Jēzum, bet kādu varu Dievs ir devis cilvēkiem. Mums. Jā, patiešām. Viņš mums ir devis varu piecelties. Ja vien mēs spētu un gribētu šo iespēju izmantot, ja vien mēs dzirdētu to, ko Jēzus sacīja, Dievs tev ir piedevis. Dievs grib, lai tu audz. Dievs
ir ar tevi. Tā ir tā vara, tas ir tas spēks, kas izmaina pilnīgi visu. Un tam ir domāts šīs dažas dienas pirms vasaras svētkiem. Vai mēs tā vēlreiz izmeklētu savu sirdi, vai vēlreiz mēs pārdomātu, kas ir mūsu īstais pamats sem kājām, vai mēs skatītos nevis uz ārējiem brīnumiem, bet uz šo neredzamo Dieva klātbūtni. Jo tieši tajā ir atslēga uz pārmaiņām un atdzimšanu pilnīgi jaunā dzīvē. Amen.